Re, viss ēters ir te! Šodien Latvijā svin tēvu dienu. Līdz ar daudziem citiem šodien atzīmē arī Mārcis Padoms. Viņš ir tētis divām meitām, no kurām vienai viņa stiprās rokas būs vajadzīgas visu mūžu. Elīna ir bērns ar īpašām vajadzībām, un tētis atzīst, ka tieši to ir pieņemt visgrūtāk. Lai kā gribas dzīvē visu atrisināt, ir jādzīvo ar prieku par katru dienu. Plašāk Aikinca. Pēc mīš? Jā. Sisis arī? Gribu izmest likumu? Izmetīsim. Veiksi, ceram. Rati nav šķērslis, lai Elīna trauktos pa laukumiņu pakaļ mazākajai māšelei. Tētis palīdz un vēš svilpo gar ausīm. Tētiem vienmēr gribas visu atrisināt, bet diemžēl šajās situācijās nevar atrisināt. Un tāpēc noteikti, ka tās ir grūtāk, slodze ir lielāka. Bet paliekam tēti. Elīna ir saldummīle, bet Megija – mazs spridzeklītis. Pateicoties pandēmijai, pēc Megijas dzimšanas Mārcis varēja būt mājās ļoti daudz. Sieva pēc otrā ķeizara nedrīkstēja celt Elīnu. Tas bija lielisks laiks, jo es varēju būt mājās un būt otrā mama vai pirmais tētis. Tāpēc arī pirmais vārds, ko mazā māsa izrunāja, nebūt nebija mamma. Ja es nemaldos, Megija teica tētis, bet Elīna – mamma noteikti. Bet tā skaidri, man liekas, ka viņa tētis pirmo pateica. Atceros, ka mamma vēl teica, vēl tā. Tētis mājās visu laiku, tad tagad ir tētis. Tētis. Jā, tētis. Tieši tā. Kā tu sauc tavu tēti? Kā sauc tā? Mārcis. Tieši tā. Bērnībā Mārcis īpaši novērtējis to laiku, ko viņa tētis ar viņu pavadīja kopā aktīvi. Mums bija slēpošanas, mēs braucām slēpot, man bija BMX. Tā kā, Megija vēl ir nedaudz pa mazu, bet mēs jau cenšamies, un tad, kad viņa sāks, varēs man tikt līdz ar dibdabu, tad es skriešu un viņa man brauks līdz. Tāds man plāniņš. Mārcis saka, ka bez atbalsta komandas nevar neviens, un to viņš novēl visiem tētiem – atrast laiku saviem hobijiem un laikam divatā. Tāpat viņš ļoti novērtē Ziedot LV un rehabilitācijas centra Poga īpaši sagādātos brīžus tētiem. Īpašo bērnu tēvi labā foršā pavadībā. Gājām pārgājienu, nakšņojām zem debesis klājas septembrī. Tēvu dienu Mārcis īpaši nesvin, bet vienmēr no sievas saņem kādu personalizētu dāvaniņu. Piemēram, atslēgu piekariņu ar bērnu vārdiem. Bet divas īstās atslēgas, protams, ir Megija un Elīna. Elīna, kā māsu sauc? Sisis. Jā, Sisis. Sisis, no sistera. Sisis un Čiepa. Jā. Aikīns Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.